Ar Marinu Karifadzi kāpjam pagrabā, no vēsa pagalma siltumā. Ir pēcpusdiena un pagaidām vēl kluss. Lielajā telpā, kur iepriekš viss bija pelēks, tumšs un noplucis, tagad ir gaišs liels galds, gultas, sienas apgleznots ar pasaku tēliem, blakus telpā iekārtots rotaļu stūrītis. Viss padarīts kaut cik pieņemams dzīvošanai, īpaši bērniem, kuri te pavada gan dienas, gan naktis. Tā bija Marinas iniciatīva vienā no Hersonas daudzdzīvokļu namiem ierīkot dzīvi pazemē, lai glābtos no nemitīgajām apšaudēm. Pirmās apšaudes bija 2022. gadā. Pilsētas centrā gāja bojā ļoti daudz cilvēku. Es sāku staigāt un prasīt, lai mums šeit iekārto bumbu patvērt. Valsts programma civilizētāju aizsardzībai piešķīra līdzekļus, apsakoja mūsu māju un atzina to par derīgu patvērtnei. Sākumā cilvēki bijuši atturīgi, bet tad kādu dienu blakus mājai raķeta noārdīja jumtu un patvērtne kļuva par izdzīvošanai svarīgu punktu. No blakus mājām arvien vairāk nāk cilvēki, kur vēlas tieši pārnakšņot. Vieni nāk pēc darba, visu dienu bijuši nemitīgās apšaudēs un tagad vismaz kaut kā vēlas atpūsties. Mums nāk skolotāji, kuri vada stundas internetā. Cilvēki vismaz izguļas, atpūšas kaut cik drošā vidē. Regulāri te nakšņojam, jo apšaudes ir visu diennakti. Viņi neapstājas. Visi tikai pastiprinās. Diana ir divi bērni, arī Marinai, dēls un mazmeitiņa, un tieši par jauno paudzi bailes ir vislielākās. Var teikt, ka mūsu bērniem ir nozakta bērnība. 2 gadus viņi nevar nedz normāli mācīties, nedz ar sportu nodarboties. Mēs pagalmā sakārtojām bērnu laukumiņu, nopļāvām zāli, visu nokrāsojām, bet viņi tik un tā tur neko nevar darīt, jo nesen atkal mājas galā atlidoja šāviņš. Kara tēma ir visur, arī bērnu zīmējumos. 10-gadīgais Andrejs pie lielā galda uzzīmējis kaujas ainu. Tie un tie ir mūsējie, un šie ir ienaidnieki. Un arī sarunās raķetes, uzlidojumi, pārdzīvotais. Lūk, tur blakus mājā atlidoja šāviņš. Lūk, te stāv māja un tur atlidoja. Vēl nesen janvārī atlidoja. Mēs pirmajā kāpņu telpā dzīvojam. Un tieši zem mūsu balkona bija. Visiem norāva balkons, mums par laimi nē, bet pilnīgas šausmas. Visi kliedza, skrēja uz pagrabu. Bērni saka, ka ilgojas padauzīties, izskrieties, izstaigāties, kas nemitīgajā apdraudējumā nav iespējams. Bet 3-gadīgais Daniels, kurš lielāko daļu savas mazās dzīves ir redzējis tikai karu, klusi nosaka, ka ļoti gribētu pabraukāties ar mašīniņu. Kad dodamies prom no pilsētas, ir satumsis un tuvojas komandanta stunda. Naktis frontei tuvu esošajai Hersonai ir smagākais laiks, un pazeme ir glābiņš, vismaz uz brīdi. Inna Strazdina, Aigars Kovalevskis, Latvijas televīzija no Hersonas, Ukrainā.